Pērnā gada 23. oktobrī Zane saņēma zvanu no nepazīstama numura. Zvanītājs bija neatliekamās medicīnas brigādes ārsts, kurš paziņoja, ka Zanes māsīca ir mirusi un viņas četri bērni ir palikuši vieni. Es skrēju uz turieni un visus bērnus ātri no dzīvokļa ārā, lai viņam nav jāredz to visu. Mēs visi mājas aprunājums, ka es ņemšu, ka es jums negribu atdot prom, jo viņas varimtas arī pateica, ka neviens neņems četrus bērnus uzreiz, ka viņi visi tiks izmētāti pa ģimenēm, katrs uz savu pusi. Bet viņi visi visu laiku kopā turās un viņus šķirti nevar iedomāties, ka viņi būtu šķirti kādreiz. Jau decembra beigās pašvaldība piešķīra Zanes ģimenei dzīvoklīti, ko šobrīd pamazām pašu spēkiem remontē. Visas sadzīves lietas un mēbeles Zane saņēma no labdarības organizācijām. Pat laban Zane ar vīru, ar savu bērnu un četriem māsīcas bērniem dzīvo pie vīra vecākiem un ļoti gaida brīdi, kad viņai tiks piešķirtas aizbildnības tiesības, jo tikai tad viņa varēs saņemt visus valsts paredzētos pabalstus. Šobrīd vienkārši, kamēr mēs remontējam šeit kaut ko, sapratam, ka mums tie līdzekļi sāk arvien vairāk aptrūkties. Jo arī bērniem vajag drēbes, vajag ēst, ar pārtiku arī iet, traki tomēr tie ir četri bērni. Un tas sākam saprast, ka netiekam jau vairs galīgi galā. Tā kā trīs vecāko bērnu tēva deklarētā dzīves vieta ir Rīga, Jēkabpils bāriņtiesa nosūtījusi lietu par aizbildnību Rīgas bāriņtiesai. Vai kāds no šīm iestādēm ir painteresējies, kā jūs tiktu ar tām finansēm galā? Īsti nē. Viņi šobrīd galvenais slēk ir dabūt tās pilnvaras, lai es varētu par bērniem vest pie ārstiem, parakstīt papīrus un tādas lietas. Tā līdz šim nebija nekāda vispārība. Tā kā teica, kad bērni būs uz manīm, ka es varēšu kārtot to statusu, lai mēs saņemtu kaut ko. Es nezinu, kāpēc ir jābūt tā, ka pusgadu lem vienu lietu. Par bērniem. Tie tomēr ir bērni. Kāpēc ir pusgadu jāvelk tik ilgi? Ja var to visu, jo tēvs ir atteicies no bērniem, mammas viņiem nav, kāpēc nevar uzreiz visu ātri nokārtot un lai būtu bērniem arī mierīga dzīve? Jo viņi man arī katru otro dienu prasa, ir kaut kas jauns, ir tev kāds zvanījis? Rīgas bāriņtiesā izprot Zanes situāciju, tomēr lietas izskatīšanu pasteidzināt nevar. Turklāt visu sarežģīt tas, ka ir iesaistītas divu pašvaldību bāriņtiesas un katrai no šīm institūcijām ir atšķirīga pieredze un pieeja dažādu situāciju risināšanā. Finansiālo pusi līdz lēmuma pieņemšanai Rīgas bāriņtiesā Zanei iesaka risināt ar bērnu tēvu. Jo saprotu, ka ir pilnvara, tas nozīmē, ka tas kontakts vecākam ar personu ir bijis un tā kaut kāda jau vienošanās ir bijusi par to, kā viņi aprūpēs tos bērnus. Šobrīd ir pilnīgi skaidrs, ka bērnu likumiskais pārstāvis ir bērnu tēvs un viņš arī visus jautājumus risina attiecībā uz bērnu. Iespēju, ka bērnu tēvs piesakās uz ģimenes valsts pabalstu un saņem to naudu atdot pēc tam Zanei, viņa noraida kā neiespējamu. Noteikti, ka nē. Viņš nav īstais cilvēks, kas to arī darītu. Ja viņš līdz šim nevarēja neko, tad ko tad viņš? Viņš to naudu paņems sev un nobloķēs mūs visus, un mēs vispār neko vairs par viņu neredzēsim, nedzirdēsim. Mm-hmm. Jo viņš arī tad, kad viņš bija atbraucis rakstīt man pilnvaru, viņš pat savu vienu no bērniem pat neatpazīja. Arī Jēkabpils novada bāriņtiesā iesaka Zanei naudas jautājumus risināt ar bērnu tēvu un atbild skaidri un gaiši. Persona par visu tika informēta. Par finansiālo stāvokli bāriņtiesa diemžēl neatbild. Par, ja cilvēkam ir kādas grūtības ar finansiālo stāvokli, viņš dodas uz sociālo dienestu. Gan Jēkabpils novada sociālajā dienestā, gan bāriņtiesā apgalvo, ka Zane nesot informējusi, ka viņai ir finansiāla rakstura problēmas. Taču pirms doties uz Jēkabpili, raidījums 4. Studija sazinājās ar Jēkabpils novada pašvaldību. Un jau nākamajā dienā jaunā sieviete saņēmusi zvanu no sociālā dienesta. Vakar ten zvanīja, jā. Ko teica? Teica, lai es droši nāku, ka vadītāja pat ir uzņēmusies manu lietu, kad kā es eju, lai man visi palīdzot un došot tās pakas mums. Jēkabpils novada sociālais dienas piešķir pabalstus krīzes situācijā, ka šī ģimenei būtu atbilstošs pabalsta veids, jo situācija ir visai tāda nespecifiska un neikdienišķa. Un tad nākošais, protams, ir tas, ko Zanes kundze ir saņēmusi informāciju par iespējām arī ilgstošāku sociālo palīdzību saņemt un izvērtējot tātad arī viņas materiālo nodrošinājumu un materiālo stāvokli,
kas arī ir iespējams. Tomēr no Labklājības ministrijas raidījums 4. Studija uzzina, ka ir arī normatīvie regulējumi, kas paredz, kā varētu zanēji jau šobrīd izmaksāt gan ģimenes valsts pabalstu, gan apgādnieka zaudējuma pensiju. Turklāt tas ir Bāriņtiesas spēkos. Šobrīd, lai viens no risinājumiem tāds, ko varētu tā kā, ieteikt, ir sievietē vērsties Rīgas Bāriņtiesā ar iesniegumu un lūgumu pārtraukt tēvam izmaksāt valsts sociālos pabalstus un izmaksāt viņai kā bērnu faktiskajai aprūpētājai. Lūgumi ir divi lūgti, ka pārtraukt valsts sociālo pabalstu izmaksu tēvam vārds uzvārds par tiem attiecīgajiem bērniņiem un izmaksātai sievietei par šiem bērniem kā bērnu faktiskajai aprūpētājai. Jo tas ir vairāk tikai lūgto pārtraukt, jo jebkurā brīdī pastāv iespēja, ka tas tēvs var pieprasīt. Ja tajā nolemjošajā daļā būs tā daļa par to, ka izmaksātai sievietei, tad valsts sociāla apdrošināšanas aģentūra šī lēmuma pamata arī sāks izmaksu. Pievienojot šo Bāriņtiesas lēmumu, zanēji jāiesniedz iesniegums VSAA. Rīgas Bāriņtiesa gan neatzīst, ka konkrētais regulējums, ko iesaka Labklājības ministrija, būtu piemērojams šajā situācijā, un norāda, ka lieta par aizbildnību tiks izskatīta jau šomēnes. Jana Vītoļņa, Arķums Kočarjans, 4. Studija.